Ukraina ieinteresēta nevis Krievijas teritoriju okupācijā, bet pretinieka pierobežas militāro objektu pilnīgā iznīcināšanā. Tā paziņoja Ukrainas prezidenta padomnieks Mihailo Podoļaks. Viņš uzsvēra, ka Ukraina, atšķirībā no Krievijas, veic tikai aizsardzības karu. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis pavēstījis, ka armija sekmīgi virzās dziļāk Kurskas apgabala teritorijā. Prezidents sacīja, ka Ukraina tuvojas stratēģisko mērķu sasniegšanai šajā reģionā. Ukrainas armijas virspavēlnieks Aleksandrs Sirskis paziņojis, ka Ukrainas kontrolētajā Kurskas apgabala teritorijā izveidots militārais komandcentrs un armija ievirzījusies 35 km dziļumā un kontrolē vairāk nekā 80 apdzīvotas vietas. Lielbritānijas aizsardzības ministrija šorīt atcēlusi aizliegumu Ukrainai izmantot tās ieročus Krievijas teritorijā. Avots aģentūrai BBC ziņo, ka vairāki britu tanki Challenger 2 jau tiek izmantot Kurskas operācijā. Ukrainas bruņotie spēki gan to nav komentējuši. Tiesa, Londonas dotā atļauja izmantot tās ieročus Krievijas teritorijā attiecas uz militāro tehniku, jo tālu darbības rādījus raķetes Storm Shadow Ukraina joprojām nedrīkst lietot. ASV laikraksta Financial Times rīcībā nonākusi informācija, ka Ukrainas un Krievijas pārstāvji sākuši sarunas par gūstekņu apmaiņu. To medijiem apstiprinājis Ukrainas militārais izlūkdienests. Precīzi sagūstīto Krievijas karavīru skaits pagaidām netiek atklāts, bet tas mērams vairākos simtos. Turklāt lielākā daļa esot jauniesauktie. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.